Katra sieviete ir īpaša un individuāla. Kas derēs vienai, citai liksies nepieņemams. Izsargāšanās jautājums ir pastāvējis vienmēr arī laikos, kad kontracepcijas līdzekļi aptiekās nebija pieejami. Kontracepcija ir ļoti atbildīgs jautājums, jo saistīts ar jaunas dzīvības rašanos. Šis stāsts par kontracepcijas metodi, kas iegādājama bez receptes un ērti lietojama. Kontracepcijas klāsts ir diezgan plašs. Ja tāda viena liela grupa, tā ir hormonālā kontracepcija, kur ir hormonālās tabletes, hormonālie riņķi, un arī injekcijas. Tad nākamā grupa ir dzemdēji ievietojamās spirāles. Tad ir visplašāk lietojamais kontracepcijas veids, tas ir prezervatīvs. Un tātad ir šīs te lokālās kontracepcijas metodes kā farmateks jeb spermicīdi. Farmateks kontracepcijas klāstā ir jau ļoti ilgstošu laiku. Un tas ir pārbaudīts un zināms preparāts, kādā veidā var izsargāties no grūtniecības. Farmateksam darbība balstās uz to, kad šajā tas sastāvā ir spermicīdi. Spermicīdi ir vielas, kuras makstī, nonākot tur spermatozoīdiem, iedarbojas uz spermatozoīdu struktūru, līdz ar to spermatozoīdi nav spējīgi vairs tālāk pārvietoties. Tādā veidā tiek nodrošināts šis kontraceptīvais efekts. Tātad no farmateks Latvijas tirgu ir pieejamas lodītes, tabletes un krēmes. Visi šie te līdzekļi ir lietojami īslaicīgi pirms attiecībām. Tas nozīmē vidēji 15-10 minūtes pirms plānotām attiecībām šis līdzeklis tiek ievadīts. Darbības laiks ir aptuveni līdz 3-6 stundas, kas ir pietiekami ilgs, bet jāatcerās vienmēr, kad ir atkārtotas attiecības, tad no jauna ir jāievada jauna šīta preparāta dēma. Jautājums, kas saistīti ar izsargāšanos, sievietes biežāk apspriež ar draudzenēm. Taču pareizāk to būtu uzticēt savam ginekologam, jo tikai ārsts varēs ieteikt labāko risinājumu tieši priekš jums.